Jau tradicionāli septembris Madonā tiek aizvadīts dzejas zīmē. Šoreiz iesākumā Madonas valsts ģimnāzijā, kur tiekoties ar dzejnieku Andri Akmentiņu, sprēgāja gan dziļu domu dzirkstis, gan jautri smiekli un tapa pat kopīgas dzejas rindes. Es sajūtos, ka man pretī ir tāda līdzvērtīga traka auditorija. Mums bija ļoti jautri un man arī iedvesmoja, nu smuks meitenes, protams, un tāda asprātīga čaļa. Viss bija kā vajag, diezgan sprakšķoši mums gāja, un mums tā stunda palidoja nenormāli ātri. Dzīvi jauki, radoši bērni ar izdomu, un neviens neķimerējās ap telefonu to stundu. Kas dzejas dienās reizēm ir piedzīvots. Dzejas dienas otrajā pusē Madonas Noda bibliotekā novadnieka šī gada jubilāra dzejnieka Leona Brieža dzejas lasījumi, Andra Akmentiņa saruna ar lasītājiem un tikšanās brīvajā mikrofonā ar apkārtnes radošajiem tik dažādu paaudžu dzejas radītājiem. Dzeja ir būtnes būtība, mūza, tas var būt jebkas skudra, cilvēks, emocijas, tā ir būtība. Tā ir būtība, kas krāso pasauli. Un tas ir jāsaskata un jāuzliek uz lapas. Bet vai mūsdien uz traujajā ritmā cilvēki sadzird, saklausa un ļaujās dzejai? Diemžēl rati, bet ir atsevišķi cilvēki, kas to spēj. Spēj un tie ir pa lielam mākslas cilvēki. Kaus ir dzejas dienu rīkotāji. Dzeja – tās ir noskaņas, sajūtas, acumirkļi, ceļojums laikā un telpā, neatbildētie un nekad arī neatbildamie jautājumi, sevis izzināšana un pašapliecināšanās. Dzeja ir noskriet maratonu ļoti īsā distancē. Un tas ir tāda metavaloda, tāda hipervaloda, kurā ietveros, lietojot visu to pašu, kas visiem ir pieejams, tu sasniedz savus, tu atsities pret savu iespēju robežām. Pārākā pakāpē pacelts īsts ziņojums, kurš ir ļoti spraigs. Ja? Šo te spraigumu es tad arī pats paužu un meklēju citos darbos, un jo tas arī dod to enerģiju. Dzeja ir acu mirkļi, un ja mēs tos nenotveram un palaižam garām un nepierakstam, tad arī mēs tos esam pazaudējuši, varbūt sevī saglabājuši, bet mēs rakstošie tomēr izvēlamies vai nu klusēt, vai padalīties ar citiem uzrakstot. Bibliotēkas pārziņā dzejas dienas Madonā ir kopš 2000. Gada. To liek vēl vecās bibliotēkas telpās un vēsturiskajā Poruka ielas pagalmā, šobrīd jau dažādās formās ik gadu ar citu dzejas pieskārienu. Katru gadu mēs mēģinām dažādot ar lasījumiem, ar grāmatu atvēršanām, ar videotiltu, ar startautiskām dzejas dienām, ar dzejas dienām kāpnēs, ar dzejas dienām pie brīvā mikrofona, ar dzejas dienu visas dienas garumā, kad visu paaudžu mazie un vien lielāki lasītāji runāja bibliotekas pagalmā. Un šodien ar brīvo mikrofonu, ar tikšanos dzejas meistarklasē skolā. Man ļoti patika, ka mēs izgodājām Leonu Briedi un visi iesaistījāmies mazliet lasījumos, jo tā mums ir tāda jauka nianse šogad, jo arī Mārtužavas dzejas klētī mēs aizbraucām, ciemojāmies un ne tikai baudījām, bet arī piedalījāmies. Un tur arī mēs lasījām dzeju zem ozoliem, zem liepas, pie bišu stropiem, un mēs piepildījām šo savu dienu ne tikai ar to, ko citi sarūpējuši, bet ko mēs paši varam. Kur pļāvā durti, no burtīm burtī. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.